dāmas un kungi, tādu krustu sarājumu oboju moju rūgu ovde. Varaždiņa būdu 1. Lai skīvā šipkā. 10. 10. Izskūn atgūt strāni. 12 minūtā. Neko ir rādīšu ovoj lomu. Lijā gripovēja rukamā. Jedan. Daj malo.
Ajmo lave, ajmo, ajmo, ajmo. Daj, daj ga malo, nemoj tako se umarat, ajde. Zadnja. Ajde, dišem, dišem ti za vratom, ajde, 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 ajde. Ajde, 3, 2, 1, 9, 20.